Ar projektu Jauniem pārdzīvot mēs sāksim interviju ciklu, un pirmā intervija būs ar krūts ķirurģijas virsārstu Paulu Stradiņa slimnīcā Arvidu Irmeju. Labdien! Labdien! Un pirmais jautājums būs: izskaidrojiet vienkāršos vārdos, kas ir vēzis. Tad mūsu organismu šūnām ir dabīgi ielikts process, ka šūna izveidojās un šūna arī aiziet bojā. Bet, ja šūnā rodās ģenētiskas izmaiņas, kuru rezultātā šūna neiet bojā, tad būtībā viņa nekontrolēti sāk vairoties, to tad mēs mūsdienās saprotam, ka tas ir vēzis. Paldies! Bet vai ar vēzi var inficēties? Tiešā veidā nē, bet mēs zinām, ka ir virkne vīrusu, piemēram, cilvēku papilomas vīrus, kas var veicināt vēža attīstību, piemēram, dzemdes kakla vēža. Vai visiem cilvēkiem ir vēža šūnas? Tā pierādījumi nav zinātniski, bet taisnība, ka vēža šūnas organismā, piemēram, krūtsvēža gadījumā, var būt pat 10 gadus līdz brīdim, kamēr šūnu daudzums ir tik liels, ka mēs to varam izmeklējumos pamanīt. Un tad kā saprast, ka man vai maniem radiniekiem kaut kas nav kārtībā un sākas kaut kādas onkoloģiskās slimības process? Kādi ir simptomi? Jā, katram audzējam ir atšķirīgi. Krūtsvēzim tas būs bumbulis krūtī, ja ir resnās zarnas vēzis, varbūt asiņaini izdalījumi, asiņu piejakums pie vēderizējas. Ja tas ir plaušu vēzis, tas var būt kaut kāds klepus, kas nepāriet 2-3 nedēļas. Tātad dažādi katram, jā. Un izstāstiet lūdzu par vēža stadijām un cik lielām jābūt bailēm par dzīvību katrā no tām. Protams, ka ja vēzi atklāja pirmajā stadijā, atkal katra vēža veids atšķirās prognoze, bet, piemēram, pie krūtsvēža tad cilvēki izārstējās 90% gadījumu, savukārt, ja vēzi atklāja 3. stadijā, tad tur jau tā izārstēšanās ir varbūt ap 60% pie krūtsvēža. Tad turpināsim par krūtsvēzi. Un, piemēram, ja mana māte ir cietusi no vēža, nav obligāti arī par krūtsvēzi, bet vienkārši ir cietusi no vēža, vai man obligāti būs arī vēzis? Noteikti nē. Bet skaidrs, ka tīri statistiski tas risks ir augstāks. Jānoprecizē, vai mammai vienīgajai ir bijis ģimenē vēzis, varbūt ir vēl kādam asinsradiniekam, varbūt mammas māsai vai mammas mammai. Ja tādi gadījumi ir vairāk, vai sevišķi, ja viņi ir gados jauniem cilvēkiem, jaunākiem par 50 gadiem, tad būtu jādodās vai pie onkologa vai pie klīniskā ģenētiķa un jāpārunā, vai nav nepieciešams veikt kādus ģenētiskus izmeklējumus. Un kas ir ģenētiskā mantojuma iezīme? Kas ir ģēna mutācija? Kā to noskaidrot? Kādas ģēna mutācijas var izraisīt vēzi? Pamatā jau tas, kā mēs varam sākt domāt, vai nav kaut kāda pārmantota riski, tad, ja ir bijuši vairāki gadījumi ģimenē un sevišķi gados jauniem cilvēkiem. Tas ir tas pirmais signāls, kad būtu jāpārbauda, vai nav pārmantot riski. Jā, tad sanāk, ka ja kādam no manam radiniekam bija vēzis, piemēram, viena veida vēzis, tad man arī var būt iespēja, ka man var būt kaut kas citādāks. Ir tā? Protams, nav jāsaprot, ka onkoloģija ir daudz un dažādi vēža veidi. Katru gadu Latvijā, apmēram 10-11 tūkstoši saslimst ar dažādām ļaundabīgiem audzējiem. Ja? Un katrā šī audzēja gadījumā jau tur kaut kādi
ierosinātāji var atšķirties, kombinēties, tad tur mums jārunā par katru to situāciju tā atsevišķi. Anģelīna Džolī noņēma krūti un ievietoja implantus, jo viņas mamma cieta no vēža. Ko jūs par to domājat? Anģelīna jau pati pietiekami daudzi to savu dzīves stāstu publiskojusi, un, ja es nekļūdos, tad viņas mamma nomira 56 gadu vecumā. Viņai vispirms mammai bija krūtsvēzis, un, ja nemaldos, pēc tam arī bija olnīcvēzis. Tas ir tas jautājums, ko mēs varam viens otram uzdot. Ko mēs domājam par to, ka sieviete nomirst 56 gadu vecumā? Ja? Vai tas mūs apmierina? Ja? Vai tomēr mēs gribam darīt kaut ko, lai tā nenotiktu? Jā, bet vai jūs varētu ieteikt sievietēm ar ģenētisko vēža mantojumu darīt to pašu? Redzat, mūsdienu medicīnā ir ļoti svarīgi, ka ārsts netik daudz pasaka sievietei, kā jārīkojas, bet ārsta uzdevums ir pateikt sievietei tās alternatīvas, kas viņai ir. Un, arī Anģelīnas Džolijas gadījumā, kādas viņai bija alternatīvas? Viņai bija viena alternatīva, ka viņa varēja, tad uzzinot, ka viņai ir šī izmaiņa gēnā, BRCA1 gēnā, lai kaut kā to krūts vēzi agrīni atklātu, viņi varēja taisīt krūšu magnetisko rezonanci reizi gadā, kas tad palīdzētu viņai šo krūts vēzi atklāt pirmajā stadijā. Bet, protams, tas viņai nedotu garantiju, ka tas krūts vēzis neattīstīsies. Un otra alternatīva bija veikt šo profilaktisko operāciju, kad tos krūts audus izņem laukā, un ka viņi te pa 95% samazina to risku, ka tas krūtsvējs vispār attīstīsies, bet tajā pašā laikā viņai nav savi krūtsaudi, viņai ir implanti. Tā kā katrai lietai plusi un mīnusi, viņa izlēma tā. Savukārt, piemēram, ja mēs runājam arī par Anģelīnu Džoliju, viņa arī ir izdarījusi ne tikai krūšu operāciju, bet mazāk runā par to, ka viņa ir izņēmusi arī veikusi ir olnīcu, olvadu izņemšanu, un jāsaka, šajā gadījumā īsta alternatīva nav, jo nav neviens izmeklējums, ko mēs olnīcu vēzi varam atklāt agrīni. Ja? Tā kā, tā. Jā, tad jūs varētu sīkāk izstāstīt, kādas pārbaudes jāveic, lai būtu pārliecība, ka ar krūti viss kārtībā un no kura vecuma tas jāsāk. Jā. Jebkurai sievietei, protams, ir jāveic šī krūšu paspārbaude, no 20 gadu vecuma. Ja kaut kādi bumbuļi parādās, tad, protams, ir tūlītās jāvērš pēc palīdzības. Un tad ir ļoti būtiski par to, ko mēs runājām, saprast, vai ģimenē nav kaut kādi šie krūts vai olnīcu vēža gadījumi. Ja? Un, ja tas ir, tad jau vajadzētu agrīnā vecumā, ideāli līdz 25 gadiem, veikt šo ģenētisko izmeklēšanu un tikt skaidrībā, jo tad tur ir pavisam citi izmeklējumi, kā jau es teicu, tā magnetiskā rezonances krūtīm, kas jau no 25 gadu vecuma jāsāk ir. Bet visādi citādi mēs rekomendējam, ka sievietes sāk krūtis izmeklēt mamogrāfiski no 40 gadu vecuma, un jau no 50 gadu vecuma tad jau valsts aktīvi sūta šīs uzaicinājuma vēstules. Paldies. Kas var izraisīt vēzi? Tas ir vairāk par ieradumiem, kāds dzīvesveids, un varbūt kaut kādas lietas var samazināt vēža attīstības iespēju. Jā. Tad pareizi, tad ir divi galvenie faktori. Mēs saprotam mūsdienās, kas izraisa vai veicina onkoloģijas attīstību. Tad viena ir ģenētika, par ko jau mēs nedaudz parunājām. Tur cilvēks tik daudz neko nevar ietekmēt, bet otrs ir dzīvesveids. Ja? Un ir, protams, vesela virkne ar faktoriem, kurus mēs zinām, kuri ir pierādīti, kuri, protams, šo onkoloģisko risku paaugstina. Protams, ir arī virkne lietu, kuras mēs varbūt šos faktorus neesam tik precīzi pierādījuši. Bet, kā piemēram, tas ir skaidrs, ja, ka smēķēšana daudzas reizes palielina plaušu vēža risku. Ja, tas ir pierādīts un par to šaubu nav.
Jā, varbūt, piemēram, profesionālais sports var ietekmēt vēža attīstību, piemēram, kur var dabūt kaut kādas krūts traumas, un vai traumēšana vispār ir bīstama. Nav tādu zinātnisku pierādījumu, ka krūts trauma veicinātu krūts vēža attīstību. Protams, nerunājam par profesionālu sportu, bet fiziskas aktivitātes, regulāras fiziskas aktivitātes tieši otrādi ir vēža risku samazinošs faktors. Un, piemēram, ir tāds viens princips, ka ikvienam vajadzētu vismaz 3 reizes nedēļā, vismaz 30 minūtes nodarboties ar kādu tādu pietiekami intensīvu fizisku aktivitāti. Vai tā ir ātriešana, vai nūjošana, vai peldēšana, vai nezinu, ko mēs visu varam. Tā ne obligāti, tas varbūt arī es nezinu, intensīvs darbs, varbūt dārzā kaut ko rokot vai dažādi. Aktivitātes, bet ļoti svarīgi, ka mums šī fiziskā aktivitāte ir un ka nav vienkārši tā, ka mēs tur kaut ko padaram, bet tiešām mēs jūtam, ka mūsu elpošana, mēs elpojam ātrāk, elpošanas biežums, arī mūsu sirsniņa sitās ātrāk, tad mēs zinām, ka tā slodze ir intensīva un ka mēs iesvīstam drusci. Jā. Un kā var ietekmēt, piemēram, vēzi tetuvējumi? Vai ir bīstami paši tetuvējumi, vai varbūt organisma reakcija uz viņiem? Nezinu, nepārsniegšu savu kompetenci. Neesmu dzirdējis par tetovējumu saistību ar onkoloģijas. Neesmu dzirdējis tādus rakstus, neesmu lasījis zinātnisks. Vai krūts vēzi var ietekmēt bērnu dzimšanu vai otrādi bērnu neesamību? Vai bērnu skaits ir svarīgs? Jā, reproduktīvie riska faktori pie krūtsvēža ir tādi vispār zināmi, pierādīti riska faktori, un tā ir taisnība, ka jo sieviete ir vairāk dzemdības bijušas, jo ilgāk sieviete ir barojusi ar krūti bērnus, jo šis risks ir nedaudz mazāks. Bet jāsaprot to, ka katram šim faktoram ir kaut kāda neliela nozīme, un ka tikai visam tā kombinējoties kopā, ir tas rezultāts. Jā, un vēl tāds jautājums tad par vēzi grudniecības laikā, vai ārstēšana ietekmē bērnu? Tā ir ļoti sarežģīta situācija. Paldies Dievam, tas nenotiek tik bieži, bet tas notiek. Un, ja ir iespējams izdarīt tikai ar operāciju ārstēt, tad tur tāda narkozes ietekme mēs pašreiz nedomājam, ka uz bērnu būtu kaut kāda ļoti nozīmīga. Ja ir tādas situācijas, kad grūtniecības laikā ir nepieciešams dot ķīmijterapiju, protams, tā ir sarežģīta situācija, bet mūsdienās arī tiek sievietes 3. trimestrī ar krūtsvēzi, kas ir saslimušas, ārstētas ar ķīmijterapiju. Jā, bet vai ir iespējams pēc operācijas barot bērnu ar mammas pienu? Tad jāsaprot tā pēc krūtsvēža operācijas. Jā. Tas ir tā, jo tas var būt tāds sarežģītāks jautājums, jo tur vajag mums konkrētu tādu piemēru zināt, ja? Jo ļoti bieži sievietēm pēc krūtsvēža operācijas ir apstarošana. Ja krūts ir pat saudzēta, bet ir pēc tam apstarota, tajā krūtiņā piens neveidosies. Arī numur 2, ka 2 gadus pēc krūtsvēža operācijas neiesaka palikt stāvoklī. Ja? Tā kā es teiktu, ka šis varbūt būtu tāds jautājums, ko mēs varētu arī atstāt neatbildēt, jo tur tad vajag konkrēti situāciju zināt. Jā. Bet pilnīgi noteikti ir bijuši gadījumi, ka sievietes ir palikušas stāvoklī un iespējams ar veselo krūti arī ir barojušas. Kāpēc daudzi cilvēki tik bieži slēpj, ka viņiem ir bijusi ka viņi ir bijuši vēža ārstēšanas procesā? Grūti
atbildēt, bet... Kā jūs domājat? Es varbūt, kad divos virzienos domātu, ir, vai pat trijos, jo īstenībā jau nav nemaz tik viegli noslēpt, ka tā vēža ārstēšana notiek. Ja, līdz ar to tas, ka cilvēks negrib par to runāt, tā ir viena lieta. Ja, bet tas, vai viņš to var noslēpt, daudzos gadījumos tas nemaz nav tik vienkārši sevišķi, ja ir ķīmijterapija vai staroterapija, tad vai izkrīt mati vai cilvēkam ar ilgstošu slimības lapa, tad jebkurš jau no tuvākajiem cilvēkiem to nevar noslēpt. Ja. Bet cita lieta gan, kas varbūt būtu labi, ja mainītos, ka vēzim atšķirībā no citām slimībām ir kaut kāda tāda stigma, kaut kas tāds, bet būtībā tā ir tāda pati slimība, kā miokarda infarkts, vai kā insults, vai, akna ciroze, vai kādas mums pirmās slimības nākt prātā, jo arī šīm te manis nosauktajām slimībām var būt letāli iznākumi. Ja? Un var būt gadījumi, kad ļoti labi pacients tiek izārstēts, un tieši tāpatās arī ar onkoloģiju. Ja? Un jo mēs vairāk par to runāsim, jo mēs vairāk mēģināsim to vēzi apsteigt, negaidot, kamēr tie simptomi parādās, jo arī tie rezultāti būs labāki, un tā nebūs slimība, no kā cilvēkam būs kaut kā jābaidās vai jājūtās vainīgam vai kaut kā. Jā, bet vai vispār ir vērts runāt par to, ka ir vēzis, ka ir kaut kāda ārstēšana bijusi un, tā kā... Nē, noteikti ir, jo, paldies Dievam, jau pašreiz tā situācija ir mainījusies, bet, redzat, kā tad tās slimības, teiksim tā, ja mēs varētu tā nosaukt, tā publiskā seja vai tas stereotips, kā tas veidojās? Tas veidojās no tā, cik katrs cilvēks uzzina par daudz izārstēšanas gadījumiem un cik katrs cilvēks uzzina varbūt daudz par tādiem neveiksmīgiem vai ielaistiem, kur tas iznākums nav bijis labs. Un tādā veidā jau mums tas priekšstats arī kaut kā rodās. Ja? Jo tie cilvēki, kas būs izārstējušies, jo viņi mazāk stāstīs un runās, jo iespējams, ka vairāk būs tie gadījumi, kuri būs ar tādām nelaimīgām beigām. Ja, un tas tad arī tā sabiedrībā tāds priekšstats rodās. Ja jau man vēzis, tad es tūlītās nomiršu. Ja, bet patiesībā vismaz pie krūts vēža lielākā daļa gadījumu tiek izārstēti. Jā, un cik bieži slimnieki slepeni neinformē savus tuviniekus par to, ka viņiem ir vēzis? Droši vien, ka ir gadījumi, jā, un to arī, ja mēs palasām kādus sievietes, kuras ir stāstījuši, piemēram, ja nemaldos, Paula Tisenhofer ir diezgan daudz publiski stāstījis par to savu pieredzi krūts vēža, ka pastāstīt vecākiem, tas ir bijis visgrūtāk. Jā. Kā viņa vispirms ir pastāstījusi ģimeni ar bērniem vai māsai un kādiem citiem varbūt tuviem draugiem, bet vecākiem ir visgrūtāk, tāpēc, ka ir tā baža, jebkuram vecākam ir grūti uzzināt to, ka bērnam ir kaut kāda nopietna problēma. Protams, jā. Bet kā jāizturas pret radiem, kuri slimo ar vēzi? Kā jāizturas, lai viņi nepiedzīvotu bailes no operācijām un no visa tā procesa? Ir ļoti svarīgi, ka tā problēma netiek ignorēta. Ja kādreiz tā ir, ka mēs nezinām, mēs gribam palīdzēt, bet mēs varbūt nezinām, ko tad tam cilvēkam pateikt, ko viņam vajag, kas viņam būtu tāds atbalstošs. Un tas arī tādos gadījumos ir vislabākais, ka nebaidīties jautāt. Kā es tev varu palīdzēt?
jā, ja tu gribi, es vienkārši būšu blakus un paklusēsim, jā. Vai kaut kur aiziesim, jā, es tev neuzmākšos ar kaut kādiem jautājumiem, varbūt aizējam kopā pastaigāties gar jūru. Restīvi, jā, mēģināt saprast, ka tas cilvēks pats tad pateiks priekšā, kā tad? Jā, bet katrā ziņā nelikties par to nezinis, tas noteikti tās attiecības nestiprinās. Kas var noiet nepareizi operācijas laikā un ārstējot vēzi? Mums, kā saka, mēs visi esam cilvēki, ja, un lai cik būtu sistēma laba un lai cik būtu laba pacienta drošības sistēma un tā tālāk, mums ir jāsaprot, ka vienmēr var būt kaut kāda cilvēciska kļūda, bet es domāju, ka tā nav, teiksim, tā lielākā problēma mūsdienu medicīnā, kur tiešām ļoti daudz tiek domāts par pacientu drošību un tiek izvērtēti visi gadījumi, mums ir dažādi izmeklējumi jau pirms operācijas un tiek pacientam veikts visādas analīzes, lai saprastu, vai var to ķīmijterapiju panest vai nevar panest. Tā kā es domāju, ka no tāda viedokļa arī būtu cilvēki jāiedrošina, kad ārstēšanas rezultātā, protams, vienmēr var būt un sevišķi, kad ir sarežģītākas operācijas, kur ir tādi dzīvībai nozīmīgāki funkcijām orgāni iesaistīti. Bet, domāju, ka tomēr 95% gadījumu šie rezultāti ir labi un nav pacientam par to jāuztraucās pirms operācijas. Jā, skaidrs, ka vienmēr ir jācenšas arī visu ar ārstu izrunāt un svarīgi saprast, cik man operācija ir nopietna, kāds ir sagaidāmais rezultāts. Ja? Un arī tikai tādā godīgā sarunā jau arī tā drošība kaut kāda vai pārliecība, vai varbūt tieši otrādāk, kaut kāds lēmums par kaut kādu citu risinājumu var tikt pieņemts. Tā tad jārunā, saprotu. Kādam jābūt uzturam vēža slimniekam un ko var darīt viņa radi, lai palīdzētu? Runājot par uzturu, ir ļoti svarīgi, tas jau daudz, kur mūsdienās tiek pa veselīgu uzturu runāts, un tas pa lielam tas pats uzturs, kas ir veselīgs mūsu sirsniņai, un mūsu asinsvadiem, un mūsu smadzenēm, un visiem mūsu orgāniem. Tas pats uzturs arī ir veselīgs, lai samazinātu onkoloģisko slimību risku un arī uzlabotu onkoloģisko slimību ārstēšanu. Un proti, tad mēs zinām, ka ir nepieciešams, lai būtu daudz šķiedrvielas. Mūsdienās mēs ļoti grēkojam ar to, mums patīk ēst baltmaizi dažādos veidos, mums patīk ēst arī gaļu dažādos veidos, bet mēs aizmirstam par salātiem, mēs aizmirstam par dažādu veidu, varbūt arī par augļiem, par ogām, par visu to, kas ir no augu valsts produktiem, nezinu, vai tur rieksti vai pākšaugi. Tad šie produkti ir tie, kuros ir dažādi mikroelementi, dažādi vitamīni, dažādi antioksidanti, un kas stiprina mūsu imūno sistēmu un ir ļoti svarīgi cīņā pret vēzi. Paldies, bet runājot tieši par krūšu veselību, kā var uzturēt krūšu veselību un kādi ir ieteikumi? Mēs jau pa lielam, jau pa fiziskām aktivitātēm mēs pieskārāmies, un par uzturu mēs pieskārāmies, un tad arī par izmeklējumiem, ko sievietei vajadzētu darīt, lai sekot līdzi. Jo tad mums jāsaprot, ka skaidrs mums jāzina krūts vēža simptomi, un, ja kaut kas tāds tiek pamanīts, tūlīt jāvēršās pie ārsta, bet tomēr
ideālā situācija ir tāda, ka mēs veicam šos regulāros izmeklējumus un ka tas vēzis tiek pamanīts izmeklējumos vēl pirms pacienti pati to sajūt. Ja. Tā būtu tā ideālā situācija. Nu, un tad skaidrs, ka mēs kā cilvēki, mēs arī neesam tikai fiziskas būtnes. Ja. Ļoti svarīgi, kāda ir mūsu psihoemocionālā, garīgā veselība. Ja. Arī, cik mēs esam tā garīgi stipri, cik mēs esam atpūtušies, cik, tā kā arī šīs lietas ir ļoti svarīgi un arī tām ir jāvelta laiks. Tās nedrīkst ignorēt, jo arī tās ietekmē mūsu garastāvokli, mūsu spējas un arī mūsu imunitāti. Kā mainās cilvēka dzīve pēc pārciestās slimības? Protams, ir kaut kādas rehabilitācijas kursus, kas ir obligāti jāaiziet un kas ir varbūt citam īsāks, citam garāks, citam viņš ir jāatkārto regulāri. Piemēram, pēc krūtsvēža operācijas sievietes dodas pie fizioterapeita un dodas arī pie psihologa. Tad fizioterapeits izvingrina roku, plecu locītavā, psihologs pārunā daudz no tām lietām, ko mēs šodien arī varbūt skārām, vai ne, kas pacienti uztrauc. Bet ir viena lieta, ko ļoti daudzas pacientes, kuras ir pārcietušas krūtsvēzi, ko viņas bieži vien, kad viņām runā, ka viņas saka, ka viņas ir iemācījušās mīlēt sevi. Ja, mums ir svarīgi, ir ļoti svarīgi, ka mēs rūpējamies par citiem un ka mēs palīdzam citiem, ka mēs atbalstam citus un arī varbūt daudz un dažādus pienākumus darām savā tiešajā darbā un ārpus darba, bet ir svarīgi, ka mēs veltam laiku sev. Interesanti. Jūs teicāt, ka ir jāveic dažādas pārbaudes, bet kāds var būt arguments, ko var pateikt cilvēkiem, kuri ir stūrgalvīgi un nevēlas veikt tās pārbaudes? Redzat, no tiem pacientiem, kuri, kā jūs nosaucāt, ir stūrgalvīgi, ja? Un ko man ir nācies saskarties, ja pacients ar kaut kādu tādu savu stūrgalvīgu domu ienāk kabinetā, tad es domāju, ka ne vairāk kā 5% gadījumu viņš no tā kabineta ir aizgājis, izmainot tās savas domas. Ja. Diemžēl, tur es jums brīnum līdzekli nepateikšu. Tā ir ļoti sarežģīta, traģiska situācija. Ja, ir nereti arī gadījumos, ka cilvēkam, ja ne pilnībā viņi varētu izārstēt, tad vismaz viņam varētu kvalitatīvi nodzīvotus gadus paildzināt, bet mēs nevienmēr visu varam šajā pasaulē ietekmēt. Un ko jūs varat teikt par alternatīvo medicīnu? Un kā pārliecināt cilvēkus, kuri izmanto tikai šo veidu, pat ārstējot vēzi? Tad mūsdienās ir tā, ka šo alternatīvās medicīnas jēdzienu ir iedots cits vārds. Un to sauc par komplementāro medicīnu. Un tad, jo alternatīva nozīmē, ka es varu darīt vai nu tā. Bet komplementārs nozīmē to, ka es sekoju ārsta norādījumiem un papildus, vienalga, vai tas būtu kaut kāds uztura elements, vai tas būtu kaut kāds fizisko aktivitāšu elements, ja, vai tie būtu kādi, kādi cilvēki dara garīgos vingrinājumus, vai tie var būt vēl kaut kas, ko es uzreiz tā nenosaucu. Visām šīm lietām ir ļoti, kā mēs pārunājam, ir ļoti svarīga nozīme, ka cilvēks to dara. Ja nav, ar vēzi nav tā, ka cilvēks atnāk pie ārsta, ārsts visu izdara un tad ej mājās un dzīvo vienalga kā.
Ja? Tad mēs pilnīgi zinām šīs dzīvesveida lietas, kuras palīdz uzlabot arī vēža ārstēšanas rezultātus, bet tās mums ir jāsaprot kā komplementāras. Ja, nevis kā alternatīvas. Ja. Mēs tām nevaram, ja cilvēks kāds saka, ka tur, es nezinu, ar B17 vitamīnu vai ar sodu viņš izārstēs vēzi, ja, tad tas ir traģiski, tāpēc, kad paies gads vai pusotrs, vēzis progresēs, attīstīsies metastāzes, un tajā brīdī jau būs palīdzēt daudz grūtāk. Ja. Bet, ja cilvēks iziet šo ārstēšanas kursu, ko ārsts ir ieteicis un pie tā pieturās, un ja cilvēks grib kaut ko vēl papildus no kaut kādiem dabas produktiem, piemēram, lietot vai kā, tad, vai kaut ko no veselīga dzīvesveida, tas ir tikai atbalstāms. Vai vēzis var atgriezties pēc ārstēšanas? Jā. Ir mums jāsaprot to, ka vēzis ir ļoti nopietns pretinieks. Un būtībā vienā kubikcentimetrā vēža ir apmēram 1 miljards šūnas. Ja, ko nozīmē 1 kubikcentimetrs vēža? Tas ir 1 centimetra liels vēzis. Piemēram, ja mēs par krūts vēzi runājam, tad zinātnieki ir saskaitījuši, ka tur ir apmēram 1 miljards vēža šūnas. Ja? Un viņas visas nav 100% vienādas. Un jo tas vēzis ilgāk attīstās, jo šīs šūnas arī kļūst dažādākas. Ja? Un pat ja tad zāles varbūt iznīcina 99% no šīm šūnām, bet 1% neiznīcina, ja? Uz kaut kādu brīdi. Tā kā pacients ir vesels, viss ir kārtībā, paiet kaut kāds laiks, un šīs neiznīcinātās šūnas atkal savairojās, un atkal kaut kur izmeklējumos parādās jauns perēklis. Tāpēc ir ļoti svarīgi, jo mēs vairāk par savu veselību rūpēsimies, jo vairāk samazināsim to vēža risku attīstību, jo vairāk veiksim dažādus šos profilaktiskos izmeklējumus, skrīningu, jo tie rezultāti būs labāki. Jā. Un kā jūsuprāt izprast vēzi? Kā traģēdiju vai vienkārši kā slimību, kas pāries? Mums varbūt, ka tas jāsaka, tas ir lielā mērā mūsu pašu rokās. Ja, jo ne viss, protams, ne viss, bet cik mēs veselīgi dzīvosim, cik mēs izdarīsim skrīningu izmeklējumus, jo būtībā, un no tā jau būs arī tas rezultāts, vai tas vēzis ir novēršama, labi izārstējama slimība, vai arī mēs domāsim, mani jau tas neskars, ja, vai es nezinu, kaut kādā veidā vispār par to tā kā nedomāsim, ja. Un tad tajā brīdī, ja tiek konstatēts 4. stadijas vēzis, tad tā arī bieži var būt traģēdija. Jā. Vai ikdienas dzīves stresa faktors ietekmē vēža rašanos? Un ko es varu darīt, lai samazinātu stresu saviem vecākiem, piemēram? Tas gan ir labs jautājums, ka bērni jautā, ko viņi varētu darīt, lai samazinātu stresu vecākiem. Jā, tas būtu ideālajā pasaulē, ka bērni paklausītu un darītu visu, ko vecāki. Jā, bet ja tā nopietni šīs sarunas kontekstā, tad to arī ir zinātnieki pierādījuši, ka tāds ilgstošs neatrisināts stress, tas arī grauj mūsu imūnosistēmu. Un tad mūsu imūnā sistēma, šie balti asins ķermenīši, viņus arī medicīniskā vārdā daļa no šiem baltiem asins ķermenīšiem sauc par killeriem. Jā, viņi nenogalina neko citu kā vēža šūnas. Ja, un jo tā imūnā sistēma ir labākā formā, jo arī, ja kāda vēža šūna mūsu organismā parādās, jo tā imūnā sistēma spēja labāk ar to tikt galā. Un tā kā, protams,
dažādi, jo redzat stresu jau, jā, nezinu, kas kuram rada stresu, bet es domāju, vis tāds vairāk tas, kas mūs grauj, ir dažādas neatrisinātas lietas, kur mēs pasakām, es tev nekad, mamma, tur nepiedošu, to, ko tu man izdarīji, ja, un mēs aizcērtam durvis, un pusgadu viens ar otru nesarunājamies, ja, un mamma ir milzīgā stresā, un diez vai bērns arī labāk jūtās, vai ne, un tas jau mūs viss kā cilvēks ietekmē, ja. Tāpēc, ir ļoti svarīgi, ja, ka ka šīs mūsu attiecības ir tādas pozitīvas un savstarpēji tādas atbalstošas un mīlošas, ka mēs mīlam viens otru. Domāju, ka tas vislabāk mazina stresu. Tad jautājums tieši jums, kā jūs nolēmāt kļūt par ķirurgu? Tā nebija tāda ļoti apzināta, varbūt izvēle, bet drīzāk, es ticu Dievam un es pateicos Dievam, ka tā viņš mani vadījis ir, ka soli pa solim. Es zināju, ka es gribu būt ārsts. Par to es varbūt, bija kādas alternatīvas, bet tas bija tāda viena no profesijām, kura pilnīgi noteikti man likās interesanta. Un tad jau pamazām studiju laikā pienāk tas brīdis, 4. kurs, kad jau varēja agrāk jau studenti strādāt par medmāsu profesijā. Un man tā sanāca, ka es sāku ķirurģijas nodaļā strādāt. Un tad pamazām tā ķirurģija arī kļuva pa to tālāko ceļu. Jā, bet vai jums pašam nav bail no vēža? Ir jāsaprot to, ka mēs neviens no tā neesam pasargāts. Un atkal no otras puses ar baidīšanos arī nekas labāks nekļūs. Vīriešiem nav jādara mamogrāfijas, bet vīriešiem ir jādara šis taisnās zarnas vēža skrīnings. Tas nozīmē slēptās asins feicēs ir reiz gadā no 50 gadu vecuma jānodod, un arī reiz 10 gados būtu labi izdarīt kolonoskopiju, lai pārbaudītu, vai kaut kas neveidojās. Tāpat tās arī vīriešiem ir jāsako līdz prostatas veselībai, jānosaka šis PSA marķieris analīzēs. Un jādzīvo ir veselīgs dzīvesveids un jālūdz Dievs, lai tas tā nenotiek. Tas ir tas, ko mēs varam darīt. Es dzirdēju, ka vīriešiem arī var būt krūtsvēzis. Ārkārtīgi reti, jā. Ir apmēram uz 1000, pāri pa 1000 sievietēm katru gadu saslims 10 vīrieši. Tad uz 100 sievietēm ir viens krūtsvēzis vīrietim. Bet tas var būt, jā. Vai jūs veicat regulāras pārbaudes? Tā kā es to teicu, ka jau 50 ir un tā kā, ir man, šie ir tie 2 galvenie izmeklējumi, kas tad man ir jādara, kad ir šīs slēptās asins feicē, tas ir viens no skrīningiem, un otrs ir šis prostatas vēža skrīnings. Vai jūs rūpējaties par savu veselību? Jūs devāt ļoti daudz ieteikumu, vai jūs paši sekojat? Protams, ka mums vienmēr gribētos vairāk laika. Es arī gribētu 3 reizes nedēļā 30 minūtes izskriet, bet bieži sanāk tikai 2 reizes nedēļā. Tā kā, es domāju, ka tur ir uz ko tiekties. Vai ir grūti izmācīties par mamologu un cik ilgi jāmācās? Es domāju, ka tur jau, mēs varētu runāt, pa jebkuru, varbūt, ķirurģisku specialitāti, un, tie ir, 6+5, 11 gadi, kā pabeidz, iegūst ķirurgu certifikātu, un tad jau vēl kādreiz arī paiet kāds gads, kamēr specializējās, kaut kur brauc stažēties uz ārzemēm un kārto tādu speciālu eksāmenu Eiropas, kurš tad, apliecina to tavu zināšanas un kvalifikāciju. Es domāju, ka tas ir to vērts.
Vai ikdienā ir grūti pateikt pacientiem, ka viņiem ir vēzis? Nu, redzat, to, ja mēs tajā sarunas laikā arī pieskārāmies, pirmām kārtām, ja mēs paskatāmies tīri no formālās puses, tad jebkuram pacientam ir tiesības zināt visu, kas ar viņu notiek medicīniski. Un tad ārstam vispār nav tiesības pacientu neinformēt par šo situāciju. Tas ir viens. Un, tā kā es teicu, ka ir tik daudz vēl citas slimības, kurām varbūt vispār nav zāļu. Jā, ir kaut kāda, kur šī ārstēšana, kur ir ļoti nopietnas sūdzības, blaknes, es nezinu, piemēram, multiplā skleroze, ja, cilvēkam pakāpeniski zūd kustību traucējumi, runas traucējumi, vai, piemēram, Alzheimer slimība, ja, cilvēks vairs daudz ko nesaprot. Tad mūsdienās tā ir tikai viena no daudzām slimībām, un jo mēs nopietnāk pret to izturēsimies un vairāk par savu veselību rūpēsimies, jo arī labāk būs rezultāti un bailes būs mazāks no šīs diagnozes. Bet tas vienalga ir psiholoģiski grūti tieši ārstam, un ko jūs darat, lai neizdegtu? Jā, tā kā es teicu, jā, mums ir jāvēlt laiks sev, ir jāatpūšās, ir kāda diena nedēļā, ir tāda, kad mēs pa darbu nedomājam, ja vien nav, neatliekamas dežūras, neatliekamas situācijas. Ja? Es domāju, ka man arī ticība Dievam noteikti tā, kas man dod spēku neizdegt. Kā jūs tiekat galā ar to, ka jūs katru dienu satiekat cilvēkus, kuri var katru brīdi nomirt? Un pasaka vēl vienreiz to jautājumu sākumu, pirmo daļu. Kā jūs tiekat galā? Tā, es domāju, ka mēs jau neviens nezinām, kas būs rītdien. Ja, un tas ir, domāju, jautājums par to, kā mēs vispār viens pret otru izturamies. Jo mēs jau arī šajā telpā esam 4 cilvēki. Mēs nezinām, kas būs rītdiena, vai ne? Un vai mēs vēl kādreiz satiksimies vai nesatiksimies. Tāpēc es domāju, ka tajā ziņā jau mums, tas ir labi, ka mēs to apzināmies un kad arī to, kā mēs dzīvojam un kā mēs komunicējam, ka mēs tomēr to paturam prātā. Šodien pie mums ciemos bija krūts ķirurģijas virsārsts Paula Stradiņa slimnīcā Arvids Irmejs, un paldies jums par interviju. Paldies par jautājumiem. Visu labu! Laimīgi!